Varbūt sākam ar to, ar iepazīšanos. Man sauc Elīna. Kā jūs sauc? Es esmu Inga Grensberga, es esmu rakstniece un es esmu kustības Laiks lasīt idejas autora un viena no vilcēju stūmēju spēkiem un arī tā, kas priecājas par to, cik tas ir kļuvis plaši. Un šodien šeit pie jums ir Laiks lasīt siena. Cik lieliski tas ir. Brīnišķīgi sakrīt viss. Varbūt varat ieskicēt, kas ir Laiks lasīt? Laiks lasīt sākās patiesībā kā tāda neliela ideja, kura man galvenā doma bija popularizēt un veicināt lasīt prieku. Rādīt ar saviem piemēriem cilvēkiem, ka viņiem ir laiks lasīt, jo tas, ko mēs bieži kā lasītāji dzirdam, ka daudz saka, es jau gribētu lasīt grāmatas, bet man nav laika. Un tad Laiks lasīt viens no tiem virzieniem ir, ka mēs parādam, cik daudz patiesībā mums ir daudz laiks lasīt. Dažādās vietās, lūk, šeit te parkā, svētku laikā, sabiedriskajā transportā, gaidot pie ārsta vai gaidot bērnu no dejošanas pulciņa. Tam nav jābūt stundām, ka tas var būt arī pavisam tāds mazs brīdis. Ka tas laiks lasīt ir. Jā, laiks ir lasīt. Jā, un turklāt divas lietas, tas, ka mums ir laiks lasīt, ka mēs varam atrast to savā ikdienā, un arī tāds uzsaukums tie, kur varbūt vēl nelasa, ka ir laiks lasīt. Tieši tā. Man pirms jums bija saruna tieši tikko ar vienu jaunu sievieti. Es jautāju, ko viņi plāno tālāk darīt svētkos. Ir tas jau piedzīvots, saruna ar mums ir notikusi, kas ir tālāk. Viņa saka, es virzīšos tālāk uz tirgus laukumu, vismaz vienu lietiņu es gribu nopirkt, bet pirms es dodos, es tās iesākus pie jums lasīt grāmatu, es esmu pusē, bet es izlasīšu un tad tikai es iešu tālāk. Tā kā šeit uz vietas patiešām ir laiks lasīt, un tas nekas, ka bērni 2 gaida, bet grāmatiņa būs pabeigta šodien. Tā kā arī ļoti priecē, kad mūsu apmeklētāju pulkā ir tādi interesanti, kuri patiešām izmanto ķermirkli svētku laikā arī. Tā kā tā. Varbūt varat ieskicēt, kas ir jūsu tādi ciešākie sadarbības partneri šai kustībā? Kustība sākās jūnijā, un tā ir pilnīgi brīvprātīgo kustība. Entuziastu mums nav tādi lieli kaut kādi atbalstītāji, bet mēs jūnijā un vēl pirms tam sapratām, ka, ja mēs ejam pie dažādām organizācijām un uzņēmumiem ar šo lasīt ideju, cilvēki un organizācijas ir ļoti, ļoti atsaucīgas. Un šobrīd mums ir brīnišķīga sadarbība vai kopā idejas teiktu ar Latvijas Nacionālo bibliotēku, ar Rīgas domi. Mēs pavisam jau drīz arī būsim vairākos lielos Rīgas pasākumos, un, protams, ar bibliotekām visā Latvijā mēs tiekam šobrīd aicinātas uz dažādām interesantām Laiks lasīt aktivitātēm, domājam visu kaut ko kopā, kas varētu būt tāds mazliet varbūt arī neordinārs ārpus to, kas ir pierasts, ka bibliotekās ir tikšanās ar autoriem, bet tā varbūt arī tikšanās, nezinu, ar grāmatu blogeru, grāmatu vēstnes kopā ar rakstnieku. Un ar lasītājiem, ar ģimenēm, dažādas formāti. Tad mūsu partneri vai draugi, kā mēs viņu saucam, ir dažādi uzņēmumi, kuru vērtībās arī ir lasīšana. Varbūt tādus spilgtākos varat ieskicēt, kas ir tāds palicis atmiņā vai svaigākais tāds notikums, kur patiesi liekas, jā, šis ir tas brīdis, kad ir vērts šādu veidu kustībā iesaistīties un būt. Šobrīd jūlijas mums ir bijis tāds mazliet klusāks, bet viss jūnijas, kur mums bija lasījumi tramvajos, tad mēs uzpildījām pasažieru vilcienā grāmatu plauktus, bet tagad augusts pat ir iesācies, un mēs būsim arī ar Laiks lasīt diskusiju Līgatnē Zeitu festivālā, kur ir rakstivāls, un mēs runājam ar rakstivālu organizatoriem, ka lasīšana iet ļoti roku rokā ar rakstīšanu, un rakstītājiem ir ļoti svarīgi tie, kas lasa un kuru veidojas tā simbioze. Un tad mēs būsim arī rakstivālā, tad vēl dažādās Latvijas vietās ar grāmatām saistītos pasākumos. Un, protams, visu augustu
Rīgas svētkos mēs būsim un arī Latvijas grāmatai 500 ietvaros dažādas aktivitātes. Ja mēs Limbažu novada galvenā bibliotēka vēlamies ciešā mērā sadarboties ar jums, tad tas ir viss iespējams un viss vienkārši... Jūs jau esat, jums jau ir laiks lasīt sienu, kas man liekas, jums redzēja, jūs sociālās mēdījās, ka jums būs laiks lasīt pupi, un es pilnīgi noteikti nevarēju neatbraukt uz šeit. Mums ir tiešām, mēs esam arī gandarīgi par to, ka jūs esat tādā aktivitātē iesaistījušies, un noteikti mēs esam arī labprāt tajā kāpam iekšā un izmantojam šo te mirkļu birku katrā brīdī, kad vien mēs to varam un saredzam. Tā kā esam noteikti atbalstītāji un priecātos turpmāk sadarboties arī tādā kaut kā ciešākā mērā. Jā, dažādos veidos. Un tā vēl viena lieta, ko mēs gribam vai ko mēs mērķējam, ir iet mazliet ārpus šī grāmatu burbuļa, jo man jau ir sajūta, ka visi cilvēki lasa, jo tā ir mana vide. Bet mēģināt ar dažādiem ļoti interesantiem veidiem, un, teiksim, šis te biblioteka parkā ir viens no veidiem, kā varbūt vēl kādam, kurš nav tajā grāmatu vidē uzrunāt. Un par to arī ir laiks lasīt, ka tās var būt pilnīgi neordināras lietas, kur ir iesaistīts grāmatas. Un mēs reizēm domājam, patiesībā grāmatas un lasīt prasme un lasīt prieks ir pilnīgi visās mūsu dzīves jomās. Tas nav tikai par literatūru. Tieši tā. Tieši tā. Es arī mums nesen viena kolēģi jauna, viņa saka, bet kā, bet lasa taču visi. Es saku, bet atklāt sakot, nelasa visu. Viņa saka, bet kā, nu man lasa tie. Es saku, jā, bet mēs esam visi tādā burbulī, kur mums tas ir svarīgi. Mums tā ir tāda pilnīgi absolūti normāla ikdienas situācija, un ikdiena tā. Bet cilvēki ir, kurēji absolūti atkal nelasa, un viņi ir ļoti tālu no tā visi, jā. Tad kā dabūt šos te, tā kā ņemt un aktivizēt šos, mēs arī esam tā kā domājuši par to, un arī jaunajā mācību gadā plānojam arī ciešāku sadarbību ar skolām, un tieši koncentrēti uzmanību veltīt tieši vecāku izglītošanai, jo bieži vien jau saka, bērni nelasa, bet bērni nelasa, tāpēc, ka vecāks nav izglītots, varbūt nevis izglītots, bet tieši tā kā ievirzīts tajā jautājumā, kas tad ir tas, kāpēc lasīt, kur lasīt, vai ir laiks lasīt, un ka patiešām ir laiks lasīt, un pavērt šo te ceļu vecākam, un tad līdz ar to arī vecāks, mēs kopā ar vecākiem un bibliotekāriem, skolotājiem, sabiedrību varam arī veicināt šo visu procesu. Absolūti, un vēl viena lieta, ja mēs runājam par skolām, jo mūsu kustību uzzina arī ļoti daudz skolotāju, kur saka, mēs gribam iesaistīties, mēs gribam runāt ar mūsu jauniešiem par grāmatām. Un tā vēl viena lieta, ko mēs liekas lasīt īpaši arī uzsveram, ka mēs priecājamies, ja bērni, jaunieši un pieaugušo lasa jebkuras grāmatas. Tam nav jābūt super augstvērtīgi sarežģītām. Ja bērns lasa komiksu, mēs esam priecīgi redzēt viņa rokās grāmatu. Ja kāds pieaugušais, kurš vēl nelasa grāmatas, jo varbūt viņam ir mazliet bail, ka tas būs pa sarežģīti, es šo nesapratīšu, tu vari sākt ar kaut ko vieglāku. Nezinu, vasaras literatūra, tie paši kādi romāni. Ir tik daudz arī grāmatas, kuras patiešām izraisa prieku un vieglumu, un caur kustību arī varbūt mazliet motivēt, un tas izaicinājums, ko mēs reizēm redzam, ir tas ļoti populārais grāmatu aplikācija Gudrītis, kad ir gada izaicinājums, cik grāmatas tu izlasējies, kad laiks lasīt kustībā varētu būt izaicinājums. Varbūt tā var būt tikai viena, un arī viena izlasīta grāmata ir ļoti labi. Jā, bez tādas pilnīgas nosodīšanas vai ieteikšanas lūdzu. Mums nav laiks lasīt grāmatu izlase, vai šis ir tas, ko mēs jums iesakam lasīt. Jebkura grāmata, kuru tu paņem rokās. Arī elektroniskā grāmata, e-grāmatu bibliotēka, 3. tēvdēls ir brīnišķīgi. Cilvēks saka, es nevaru paņemt to grāmatu. Tepat tajā viedierīcē tev ir milzīga bibliotēka. Ir iespēja telefonu izmantot ne tikai kādu ziņportālu pāršķirstīšanai, bet paņemt, tieši tā, 3. tēvdēlu piedāvā to iespēju un gaidot rindā pie ārsta vai gaidot bērnu no pulciņa izmantot šo, Tieši tā, un tas ir, ko daudz arī uzsver, ka, grāmatas tomēr ir padārgas, un šis lasītājiem ir bezmaksas līdzīgi kā bibliotēka, un arī es pati kā lasītāja esmu ārkārtīgi bibliotēkās gājēja. Man ļoti patīk, ļoti daudz grāmatas ņem no bibliotekām, un arī tiem cilvēkiem, kur nelasa un kuriem varbūt šķiet arguments tas, ka grāmatas ir dārgas, parādīt šo ceļu uz biblioteku. Bibliotekas patiesībā ir brīnišķīgas vietas, brīnišķīgas, vienkārši
par grāmatām drīkst teikt, es vienkārši mīlu bibliotekas. Es reizēm vienkārši pastrādāt, parakstīt, palasīt, tāda vieta, kurā būt. Un tad neviļus pasniedz tā roka pēc grāmatas vēl vienas un vēl vienas. Jā, man tā šķiet, kas ir tie, kuri ir saslimuši ar grāmatu, man tā šķiet, ka tas ir neatgriezeniski. Arī man personīgi ir tā, ka man naktas kapīts ir nokrāmēts jau, bet es ieraugu darbā ir jaunumi atnākuši, un es redzu, ka ir tieši tā grāmata, ko es esmu jau noskatījusi, ko es gribēšu izlasīt, un es saprotu sev, ka man ir stingri jāpasaka nē, tāpat tās kā varbūt ir cilvēki, kurš šausmīgi grib iepirkties un kleit kaut kādu katru nedēļu jaunu nopirkt, tā man ir pašai sev jāsit pa pirkstiem, nē, neņem vairāk, nevarēs izlasīt. Bet kāda vispār varbūt, kāds novērojums jums ir bibliotēka tāda, kā vieta mainās, ir mainījusies? Oi, absolūti. Man šķiet, ka biblioteka vairs nav tikai vieta, kurā, kā es teicu, kurā tu aizēji, paņem grāmatu un pēc tam atnes to atpakaļ. Es esmu bijusi kā rakstniece daudzās bibliotekās tikties ar lasītājiem, un tie ir tādi arī kopienu pasākumi. Bieži vien var novērot, ka tur ir jau vietējā lasītāja tāda maza kopa, bieži vien, un par ko es esmu ārkārtīgi priecīga, manī to varbūt tā nav nemaz tik jauna, bet manā skatījumā jauna tendence, ka pie bibliotekām veidojas grāmatu klubu, kas šobrīd ir ārkārtīgi populāri, jo tā ir tāda arī draudzības atrašanas vieta, un tas, ko es manu bibliotekās, jā, ka tās pašrā gan ir dāmas, kuras tur satiekās, un tas ir tāds bieži vien man bibliotekā, kad es aizbraucu, saku, nu tad stundiņu. Mēs atopamies pēc 3,5 stundām runājam, nevairs tikai par grāmatām, bet par dzīvi. Un man šķiet, ka bibliotekas ir tāda mūsdienu tajā arī digitālajā pasaulē, un tur, kur un ārpusē ir tik daudz informācijas un tik daudz visādu trakumu un karu un visu kaut kas noteikti. Biblioteka ir tāda, tāpat kā grāmatas, tāda mazliet mieru osta. Man patīk tā jaunā, un katru reizi, kad es aizbraucu uz biblioteku, vienmēr nezinu, kāpēc sanāk tā, ka uz tām lielākajām telpām ir jāiet cauri bērnu nodaļai, un tur vienmēr ir bērni. Un tur vienmēr ir bērnu grāmatām, un es pati bērnībā, man biblioteka bija mana drošā un mīļā vieta, kurā es pavadīju ļoti daudz laika ar grāmatu plauktiem, bet tagad ir arī tie visi interaktīvie stūrīši, kur var pavadīt laiku. Man šķiet, ka mainās, un tāda nāk tuvāk cilvēkiem, un dažādiem cilvēkiem ar dažādām nepieciešamībām. Bet kāda jūsuprāt arī bērni ir bērnu nodaļās un grāmatas ir un jaunieši tāpat pieminējāt. Kāda vispār ir tā tendence jūsuprāt Latvijā? Bērni, jaunieši tā kā jau, kāda ir situācija caur jūsu prizmu skatoties? Tas, ko mēs pirms mirkļa runājām, ka tā daļa jau nāk no vecākiem, no pieaugušiem ar to piemēru. Tu nevari nevienu piespiest lasīt grāmatu, tur ir jāuzrada tas, ko mēs runājam par šo lasīt prieku, ka bērnam gribas lasīt grāmatu vienalga, kuru un kādu. Un es pati zinu pēc sevis, ka tā spiešana lasīt to, kas man nepatīk, vai tam, kā es saku, kam es vēl bērnībā nebiju gatava, tas man uz kaut kādu ilgāku brīdi uzradīja tādu pretestību pret grāmatām. Un es domāju, ja mēs ļausim bērniem tās grāmatas, kuras viņi grib, pēc kuriem viņiem stiepjās rokas, lai tās arī būtu krāsainas, lai tās arī būtu ar vairāk attēliem nekā varbūt tekstu. Varbūt nākamā vai pēc 10 grāmatām tā būs grāmata ar vairāk tekstu, vienkārši tāda lēna, pieredināšana vai iemīlināšana grāmatās, bet ar tādu, ar to prieku sajūtu. Es kaut kad klausījos vienā raidījumā, un tur bija žurnālisti pie 4-klasniekiem, un viņi palūdza pacelt rokas, kuriem patīk lasīt grāmatas, no kaut kādiem 25, 4 pacēlās roku, un bērni teica, man tev nepatīk, ka mani spiež. Man arī nepatīk, ka man kaut ko spiež darīt, tam ir jābūt. Un tad atrast to veidu, kā. Tieši tā, manuprāt, ir ļoti svarīgi bērnam vieglā veidā iedot to. Un ir nācies arī dzirdēt, ka ir vecāki, kuri izvēlas literatūru bērnam. Un es viņam pateicu, kad ir jālasa šī grāmata. Es viņam neļāvu lasīt to. Tajā brīdī man palika skumji. Tajā brīdī es sapratu, ka mums, kā bibliotēkai, ir arī, tāpēc es arī runāju par to, ka mums ir jārunā arī ar vecākiem, tāpēc, kad, ko mēs daram, kā mēs daram, un ko mēs nedaram, un kā mēs nedaram. Kas, tā kā var teikt, nogalina to vēlmi lasīt. Tāpēc arī ir tas, tā doma runāt tieši ar vecāku. Tāpat tās, kā
digitālais laikmets, un arī ne visi vecāki zina, kā varbūt apstādināt, nostopēt kaut kādas nevēlam rakstura, tās YouTube kanāls un tā. Par to arī ir jāmāc, kas ir droši internets, kas nav droši, un tās arī ir lasīšana, ko darīt un ko nedarīt, jā, un kā veicināt to visu. Jā, lai lasīšana nekļūst par kaut kādu, zināmā mērā, soda veidu vai kaut ko tādu, ka tagad tu lasīsi grāmatas. Uzradīt to, jā, ka bērnam pašam sniedzās roku pēc grāmatas, man šķiet. Un tas, ko jūs sakat par iešanu uz skolām, un man ir daudz draudzenes rakstnieces, kuras raksta bērniem, un man šķiet, ka vēl viena brīnišķīga lieta, ko es pati piedzīvoju ar pusauģiem, jo es esmu bijuši skolās pie pusauģiem kā rakstniece. Un tas, kas arī var nostrādāt, ka tā grāmata patiesībā ir tāda dzīve, ka tu vari aizvest autoru, parunāties, un tad, kad tas bērns ierauga aiz tām grāmatu muguriņām un lapas pusēm ir cilvēks, ka tur viņi var parunāt, kā tad tas ir rakstīt grāmatas. Un man bieži vien jaunieši, kuri ir vidusskola, uzdod jautājumu, kā tu sāki, un es jau arī gribētu. Es saku, ja tu gribi, tad sāc to darīt. Un ka arī tā ir tāda papildus iedvesma vai motivācija jauniešiem un bērniem parunāties ar šo rakstnieku, ka viņš ierauga aiz grāmatas arī tādu kaut kādu ļoti cilvēcisku pusi. Un man šķiet, ka arī vecākiem tas varētu būt noderīgs tāda. Un skolotājiem un bibliotekāriem un bibliotekām tāda kopēja tā kustība, jo mēs beigu galā, kā mēs laiks lasīt kustībā, vienojamies, ka šī patiesībā ir ārkārtīgi egoistiska kustība, jo tas, ko mēs gribam kā patieso labumu, nav neviena konkrēta patiesā labuma guvēja. Mēs visi esam, katrs viens, jo mēs gribam dzīvot izglītotā un inteliģentā vidē, kurā cilvēkiem ir kritiskā domāšana un spriestspēja, un tā ir lasīšana. Tas ir par lasīšanu, par saprast. Jāsāk tur maziņajā apakšā pašā. Jā, pamats faktiski, jā. Jā, tā kā arī Limbažu novada galvenajā bibliotēkā mēs arī domājam par visu vecumu grupām, un arī pagājušajā gadā tā aktīvāk tika šī te māmiņu rīti, kur mēs jau tiekamies ar mazajiem bēbīšiem, un tad ir atkal bērndārznieki, un tad jau ir lielāki bērni, un arī tiem mazajiem jau arī, kā es tagad saku, ir tas pie mums valstī ir tas populārais termins grāmatīga vide. Jā, un tad mēs arī ņemam un aicinam pie tās grāmatīgās vides, un arī šodien svētkos mēs mēģinām šo te grāmatīgo vidi veidot, un man prieks, ka pie mums piestāja ne tikai sievietes gados, mums piestāja pie mums ģimenes, piestāja bērni, piestāja vīri, un ir tāda pacilāta sajūta, kad mēs saprotam, ka jā, ir tas darbs, ieguldītais, tas, ko mēs dodam pilsētai, tas, ko mēs dodam iedzīvotājiem, ka tas ir vajadzīgs. Un mēs atgādinām par sevi un atgādinām par grāmatu, par lasīšanu, un prieks arī šodien sarunās bija ar mamām, ar tētiem, kuri arī teica, pēc skolas mums sanāk, ka bibliotēka atrodas starp vidusskolu un ģimnāziju, un pēc stundām bērni ļoti daudz nāk pie mums. Un arī tas, ko viņi saka, mums ir pārliecība, ka šī bibliotēka ir tā drošā vide, kur viņiem būt, lai nav tā, ka viņi varbūt kaut kur pilsētā aiziet un ne to satiek vai ne tur nokļūst, ne tādā situācijā, kad mēs dodam šo te iespēju būt šajā drošajā vidē. Un tā kā, tas ir tas, kā es vienmēr jūtos pie biblioteka, tā ir mana drošā vide jau no pašas bērnības. Un tas, ko jūs sakat, kā nest vai vest grāmatas pie cilvēkiem, ja cilvēki vēl nav atraduši savu ceļu pie grāmatām, tas līdzīgi kā mēs izdarījām un jau bija pirms tam šie te grāmatu plaukti vilcienos, un tad daudz teica, jā, bet viņi paņems līdzi, tur ātri beigsies, nebūs tā, ka te palasu un noliek atpakaļ, un tad mēs teicām, lieliski, ja cilvēks paņem līdzi mājās grāmatu, lieliski, tas ir mūsu galvenais mērķis, lai viņš, izlasīs 5 lapas puses 3 pieturās, viņš grib zināt, kas ir tālāk, lai viņš paņem līdzi šo grāmatu, varbūt pēc mēneša 2 viņš atnesīs atpakaļ un paņems vēl kādu citu, turpat, kur notiek kaut kādas dažādas gaidīšanas, kā es teicu, tur pulciņos, tur izlikt grāmatu, kaut kādus maiņas plauktus, lai tā grāmata ir par rokai. Jā, mēs arī Limbažos esam runājuši, mums ir tāds Limbažu fonds, tāda aktīva
aktīva komanda, arī projekts dažādās jomās raksta un finansējumu piesaista, un tad arī viņi ir izveidojuši autoostā Limžos šo te grāmatu plauktu, un mēs arī esam kā sadarbības partneri, kas palīdz šo te punktu tā kā papildināt, kad ir nepieciešamība. Tāpat tās arī šeit Limžu kultūras namā ir grāmatu plaukts, un tas, ko mēs esam arī iztēlojušies, ka varētu veidot sadarbību ar uzņēmējiem, ar privātpraksēm, ārstu, ka mēs ņemam, izvietojam arī viņiem, pie viņiem gan kaut kādas nelielas grāmatu skaita ziņā, gan arī informāciju par bibliotēku. Mēs mēģināsim tādu sadarbības modeli veidot, bet tas, protams, tā prasa laiku un tā, bet tā ir tāda doma, kas mums prātā. Jā, šis par to uzņēmējiem vai dažādiem uzņēmumiem, tā ir arī viens no virzieniem Laiks lasīt. Un es pat esmu vairākos grāmatu klubos, kur ir izveidojušies uzņēmumos, jo tad, kad tu strādā kopā ar cilvēkiem ilgstoši, tev veidos intereses. Un man darbā arī ir, mēs visu laiku runājam par grāmatām, un tad man vairākus gadus saka, tad uztājas grāmatu klubu. Un es uztaisīju savā darbā grāmatu klubu, un es zinu, ka ir vēl uzņēmumi, kuros ir grāmatu klubu, un šobrīd Laiks lasīt kustībā mums ir teikuši, mēs arī gribētu savā uzņēmumā grāmatu klubu, bet kā to dara, kā šo iesākt, kā uzņēmumā uztaisīt uzņēmumu grāmatu plauktu. Mums arī ir darbā tas pats maiņas punkts, kur tu vari atnest un paņemt tādu liels plaukts, un tad Laiks lasīt. Viena no lietām, ar ko mēs runājam ar uzņēmumiem vai darbvietām, mēs atnāksim pie jums uz pirmo grāmatu klubu, mēs parādīsim, kā vada grāmatu klubu, mēs parādīsim, izstāstīsim tos tipus un trikus, kā šo darīt, un ka tas patiesībā ir ļoti viegli, tam nav jābūt kaut kādiem scenārijiem, un kā saka, iešūpināt uzņēmumā šo te, un es šeit redzu arī brīnišķīgu sadarbību kopā ar bibliotekām, ka to var darīt, un mēs teicām, tām vienmēr nav jābūt rakstniecēm, kas brauc, vai grāmatu blogeriem, tie var būt dažādi tādi miksi no cilvēkiem, ko to dara un parāda uzņēmumā. Jā, un kam tas interesē, un kas ir tāda arī tāda gaismas nesēja, bet tāda, kam tas padodas un viņi zina par ko. Es atceros, kad pati vēl strādāju Rīgā, man sanāca strādāt arī uzņēmumā, kur īpašnieks, viņi bija 2 vai 3 īpašnieki, bet viens no īpašniekiem bija ļoti, ļoti ieinteresēts grāmatās, un tas, ko viņš izdarīja, viņš izveidoja arī sarakstu, grāmatu sarakstu ar ieteicumu literatūru saviem darbiniekiem. Un tad arī bija attiecīgi nozara literatūra, ir attiecīgs atkal cita veida literatūra, un tu pats varēji izvēlēties. Tur bija kritēriji, ja tu esi izlasījis, tur nezinu, ceturksnī tik un tik grāmatas no tās saraksta, tad tu tur dabūji kaut kādu bonusu. Un viņš laiku mainītos šo te sarakstu un visu laiku arī centās arī komunicēt par šīm grāmatām, jo tas bija tirdzniecības uzņēmums, un viņam bija arī svarīgi, lai caur šo te grāmatu šie te darbinieki izlasa to, kas viņam arī kā darba devējam ir svarīgi, gan filozofiskā nozīmē, gan arī darba kapacitātes uzlabošanas izklausās ļoti virzienā. Un man arī sanāca vienreiz pabūt kopā ar Ievu žurnālistu vienu, un arī es šo te domu stāstīju. Viņa teica, tas izklausās tik labi, ka izklausās, ka šeit varētu sanākt raksts, tā kā Ievā. Es tā kā kontaktus viņai iedevu, bet manuprāt, šīs būtu arī temats, kurā vispār runāt publiskajā telpā tieši uzņēmējiem, kā viņi šo te jautājumu varētu arī virzīt uz priekšu, un tā kā arī varbūt padalīties pieredzē, kas notiek vispār uzņēmumos šajā virzienā. Tā kā tas, manuprāt, ir tāds vesels izpētes jautājums. Absolūti, jā. Mēs teiksim, darba grāmatklubā, un tā arī ir visos grāmatklubos, kad mēs kopā nonākam. Katrs atnāk ar to savu sarakstu, kuru viņš iesaka, un tad mēs kopā nonākam pie tās kaut kādas vienas kopā lasāmās grāmatas, un bieži vien jau ir tā, ka gribētu lasīt kaut ko to, kas ir tikko iznācis, bet pārsvarā tās vienmēr ir tādas pamatīgas grāmatas no kādiem iepriekšējiem laikiem, bet tas, ka kāds, šis ir tāda ļoti laba lieta.
un kopīgi veidot saraksts beig galā arī varbūt, jo tad tās ir kopējas tās uzņēmuma vērtības, jā. Jo cilvēki, darbinieki jau tāpat savā starpā sarunājas, tad lai viņi sarunājas par grāmatām, nevis kādas tankas. Un mums ir tieši tā, mēs visu laiku ar grāmatu klubu biedriem, un mums ir kādi 40, un visu laiku runā par grāmatām. Ko tu tur izlasīji? Man kaut ko izlasīt. Jā. Un mēs vienmēr, teiksim, grāmatu klubam izvēlamies tādu grāmatu, kas ir viens no kritērijiem, ka grāmata nav tikko izdot, lai nav tā, ka cilvēkam ir jāiet un jāpērk. Ļoti labs bonus ir, ja grāmata ir pieejama 3. tavdēlā izlasāmā elektroniski, un ja viņi jau ir bibliotekās. Respektīvi, ka tev ir iespēja. Un tas arī savā ziņā neierobežo šos te grāmatu klubu apmeklētājs, kad es jau gribētu arī lasīt, bet es šobrīd nevaru atļauties. Un tad tev ir, tu var paņemt tur. Un tur ir, un atkal parāda, pamāc, izstāst. Jā, un kad tas atkal ir tas solis tuvāk, nevis tāds, ka tu uzliec kaut kādu rāmi. Bet nē, tas ir pieejams pilnīgi visiem, ja tu gribi. Tāpat kā laiks lasīt, un tas, ko man daudz arī no bibliotekām jautā, kā mēs varam iedzīvināt laiks lasīt. Es aizsūtu visus vizuāļus, saku, jūs varat lietot pilnīgi jebkādām savām vajadzībām ar laiks lasītu kustību. Pilnīgi jebkuru lietu, kur jūs varat palikt, mēs apakšā zem šī dariet to. Ja jūs gribat, lai mēs atbraucam, skaņojam datumus, runājam, skatāmies, kam ir laiks, kā to saorganizēt. Jo arī no laiks lasīt tādiem moto ir laiks lasīt ir tagad un laiks lasīt ir visiem. Tieši tā. Man prieks, ka mums šodien izvērtās tāda brīnišķīga saruna. Es labprāt jūs satiktu kādreiz vēl Limbažnotu galvenajā bibliotēkā. Oktobrī mums plānoti ir Limbažnotu grāmatu svētki. Tā kā es visdrīzāk ceru satikt jūs tur. Bet par to mēs varētu atsevišķi izrunāt, bet katrā ziņā paldies par veltīto laiku šodien, un es ceru, ka mēs drīzumā jau varēsim vēl vairāk cilvēku teikt, ka laiks ir lasīt. Tagad. Jā, un visiem. Tieši tā. Paldies jums. Paldies. Veiksmīgu Paldies. dienu.